Šajā piemērā mēģinām pēc iespējas sadalīt saskaitāmos, ja sīki, cik vien varam, vienkāršos saskaitāmos. Kas tur tālāk notiek? Tā, tev jau pareizi atbild, tikai šeit integrēšanas zīmēs nevajag. Tu jau teici izmantojis formulas, pareizi domāju, vai ne? Jā. To šito ten, šito. Tad integrēšanas zīme nevajag. Vienkārši man ir pārrakstīts, dalīts uz trim pusēm, ir reizināts ar divām trešdaļām. X pakāpē trīs puses īstenībā ir sakne no X kubā. Nu, es esmu vienkārši pārtaisījis par pakā. 4-3 uzrakstīšu. Tātad šitā atbilde ir smuka atbilde. Tiem, kam paliek ar pakāpi un ar daļu saucējā, var atstāt. Ja nav teikts un vienkāršot. Bet nu pārstrājas nebūšu rakstīt. Kā mums plānotas pirmais darbs? Zinot, ka mūsu piekdiena ir aizņemta, tad varētu būt, ka aiznākam pirmdienu. Nē, diva pusa. Nākam piekdienu, pēc nedēļas. Šitā. Pagaisi, es to darīju. Pie divas piekdeļas es dabūju no tā, ka saucējā bija piecas puses. Un tāpēc, ka X... Ā, tikai nav, tik kvadrāts, saka, ko es daru. Tur tas nav kvadrāts, saka. Ā, tikai X, nu jā. Nu jā, tātad X vienā pusē reiz X vienniekā ir X trīs puses piekrītam. Es varu vaļā iekaus. Pirmais, ko es daru. Un x trīs pusēs, integrējot palielinās par vienu, trīs puses plus viens būs cik? Trīs puses plus viens. Piecas puses, kuras nāks saucējā kā dalītājs pēc formulas. Un griežot riņķī, no turienes arī divas piekdeļas. Un daudz, kas tur noīsinās. Tad, kad atver vaļā iekavas. Jo, man tur kaut kas tur neskrīt. Atvēru. Tā. X tā. Mīnus. No kurienes mīnus 2x sākas no x? X reiz mīnus. Tagad saka no x reiz mīnus saka no x? Jā. Tas būtu, ja pa vidu būtu... Pagad, ko es nepēc domāju? Sakne no x reiz sakne no x. Ā, vienkārši x. Tas būtu tad, ja būtu sakni no x plus sakni no x. Kas tad viši atvērēs? Atvēri iekavs. Tur ir vienkārši mīnus. Tur ļoti daudz, kas noīsinās. Jā. Un tad pēc pakāpēm. Ā, pak tā ir galva atbildi, jā? Jā. Ā, es kaut jātur. Tur paliks, tur jāpaliek ir x pakāpē trīs pusēm. A, kāpēc jums tad ir plus x? Nu, jo x reiz sakni no x. Nu jā, pārējiem uz pakāpēm. Līdzīgi kā atvesināšanā visas saknes pārējiem uz pakāpēm. Jā. Pie tam pakāpē skaitītājiem. Kura divi? Viens reiz viens ir viens? Jā, viens reiz viens ir viens. Nē, viennieku vietā ir x, jo integrālis no dx ir x. Ok. To pārvērst tā sakli, tātad tas ir skolas formulātā, bet ideiski skaiti, tas, kas ir apakšā saucējā, tas iet saknes kārtā, jeb kvadrāta sakne tātad, un trīnieks iet kā pakāpe. Jā, ja nebūtu divi, tur nemaz... Mēs nerakstam divi, bet ideiski kvadrāta sakne ir divi. Otrās pakāpe. Mēs nerakstam viņu, līdzīgi kā x, mēs nerakstam x pirmajā pakāpe. Līdz šajien ir pareizi. Jā, tikai dēļ, abos gadījumos vēl dēļ. Jā, bet... Kā pakāpi pārtaisam? Kā vienu pakāpi? X kaut kādā pakāpē? Sinčēs vienu. Tā, labi ir forši. Jā, sinčēs
prieks par jūsu darbošanos diezgan...